Lēna Latvija nodarbojas ar ERP sistēmas izstrādi un ieviešanu, un ERP sistēma pēc savas būtības ir uzņēmuma resursu pārvaldības digitalizācija. Sākot no finanšu un darba spēka resursiem, beidzot ar krājumu pārvaldību un ražošanas plānošanu. Pats uzņēmums darbojas kopš 2015. gada, bet uzņēmuma komandas pieredze šajā biznesā un ERP sistēmu ieviešanā ir 10 gadi un pat vairāk. Jāsaka, ka ERP sistēmu mēs ieviešam dažādos uzņēmumos un izstrādājam mēs standartizētu sistēmu. Bet, kad mēs nonākam pie klientiem, kuriem ar standartizētas sistēmas funkcionalitāti nav pietiekoši, sākas darbs pie sistēmas pielāgošanas uzņēmuma procesiem. Un tad, kad mēs nonākam līdz šiem procesiem, tad mēs saskaramies ar to, ka uzņēmumā šie procesi vai nu pašam uzņēmumam vēl nav apzināti, vai šie procesi ir tādi, kas neatbalsta digitālo uzskaiti. Un bieži vien mēs saskaramies ar disonanci tajā, ka dzīvē notiek tā, kā sistēmā, var teikt, nav pat paredzēts, lai šie procesi tiktu uzskaitīti. Un tad mēs nonākam pie stāsta, ka pirms digitalizācijas un ERP sistēmas ieviešanas uzņēmumam būtu jāveic daudz un dažādi mājas darbi, kā procesu sakārtošana un efektivitātes uzlabošana, lai ERP sistēmu jau ieviestu sakārtotos un pareizos procesos. Un bieži vien šis mājas darbs pirms strādāšanas ar mums nav izdarīts. Uzņēmums ir gatavs digitalizācijai tad, kad uzņēmums ir sapratis, ka pārmaiņas ir jāvieš kompleksi. Nepietiek vien ar to, ka mēs iesim un ieviesīsim digitālos risinājumus uzņēmumā, atstājot esošos procesus tādus, kādi tie ir. Uzņēmums ir gatavs tad, kad viņš tiešām arī ir pie sevis savā uzņēmumā pieņēmis to, ka jā, mūsu procesi tiešām neatbilst labākajai praksei, un mēs esam gatavi ne tikai iet iekšā šajā ERP sistēmas ieviešanā, bet arī skatīties uz to, ko mēs esam gatavi darīt un kā mēs esam gatavi mainīt savus procesus, lai sistēmas ieviešana pēc būtības sakārtotu ilgtermiņā problēmas, kas uzņēmumā ir. Jo ieviešot uzņēmumā digitālus risinājumus, mēs varam bieži vien sistematizēt to haosu, kas ir uzņēmumā, bet patiesībā vispirms būtu jātiek vaļā no haosa, lai sistematizētu pareizos procesus. Mēs kā konsultanti, kas ievieš ERP sistēmu, varam klientiem ieteikt, piedāvāt, un to mēs arī darām, iesakam un piedāvājam, sakārtot procesus, un tā filozofija, ar ko mēs strādājam, ko mēs piedāvājam, tas ir Lean filozofija, kas pēc savas būtības ir ar mazāk resursiem, izdarīt vairāk, saražot vairāk, spēt labāk sniegt pakalpojumu klientam, padarīt klientu apmierinātāku, bet tāpat laikā izmantot pēc iespējas mazāk darba spēku, mazāki krājumi, mazāk telpas, mazāk finanšu resursi, mazāks laiks, kas ir jāpatērē uz pakalpojumu sniegšanu un ražošanu. Un tās ir tās apmācības, ko mēs gan paši iekšēji varam piedāvāt klientiem, gan arī sadarbojamies ar Lean ekspertiem, kas palīdz uzņēmumiem sakārtot šos procesus. Tas, ar ko mēs visbiežāk saskaramies, ir ļoti liela variācija. Tātad katrs uzņēmuma darbinieks strādā pa savam. Mēs ieviešam procesus, kuri nav standartizēti, un bieži vien ir tā, ka vienu un to pašu darbu var darīt gan tā, un lēmumu pieņemšana balstās uz vēja virzienu. Un tas, ko mēs gribētu, lai uzņēmumi saprot, ka standartizēts darbs, tas nav roku dzelži, kas ieliek kaut kādos birokrātiskos rāmjos, bet standartizēts darbs ir pats labākais veids, kā veikt savu darbu. Ko nozīmē standartizēts darbs? Standartizēts darbs nozīmē, ka operatori veic vienas un tās pašas darbības. Visi strādā ar labākajām metodēm, kādas ir uzņēmumā, lai šo darbiņu paveiktu. Un šī standartizētais darbs pēc tam palīdz gan faktiski fiksēt sistēmā padarīto, fiksēt pagātnes notikumus, gan arī ļauj
uzņēmumiem labāk plānot nākotni. Ja mēs zinām, cik mums katrs darbs paņem ilgi laika, tad mēs zinām, cik ilgi mēs šo darbu darīsim un kad mēs varam nākamo darbu sākt darīt. Tātad standartizēts darbs ir pamatā vispār resursu plānošanai un darbu plānošanai. Sākotnēji mēs, protams, vienojamies ar uzņēmumu, kad viņi tiešām ir gatavi to darīt. Pirmais solis ir tas, ka mēs atlasām klientu uzņēmumos cilvēkus, kas būs šīs Lean filozofijas nesēji uzņēmumā, kas viņu uzturēs un neļaus šai filozofijai noplakt un pēc apmācībām vienkārši pazust. Nākamais solis ir tas, ka mēs vienojamies par grafiku, un labākā prakse, kas līdz šim ir bijusi, ka mēs apmācam pilnīgi visus uzņēmumu darbiniekus. Mēs apmācam par to, kas vispār ir Leans un kāpēc tā filozofija uzņēmumā ir nepieciešama, runājam par standartizētu darba nozīmi, runājam par darba vietas efektivitātes uzlabošanu, sakārtošanu, lai ātrāk un ērtāk būtu veikt savu darbu, kā arī skatāmies, kādi ir zudumi un meklējam klienta procesos tos zudumus, ko mēs varētu samazināt. Labākā prakse ir, ka mēs apmācam visus darbiniekus, un šī mācīšana notiek gan teorētiskā daļa, gan arī praktiskā daļa. Mēs ejam reāli, kārtojam darba vietas, tīram un standartizējam tās. Mēs ejam vērot zudumus savu kolēģu darba vietās, vērojam, kā kolēģi strādā un fiksējam tās lietas, ko varētu uzlabot. Un ļoti daudz lietas mēs arī apmācam caur spēlēm, jo spēļošanās ir tā lieta, kas cilvēkiem patīk, un spēļošanās ir tāda metode, kas rada jautrību, un ilgi paliek atmiņā tas, kas spēļu rezultātā ir ticis apgūts, un labāk atļauj cilvēkiem arī saprast to mērķi, kāpēc mēs izlasījām šo teoriju un kā tas darbojās praksē, un kāds ir rezultāts no tā, ko mēs tikko esam iemācījušies teorētiski.